lidojoši mērkaķi. Esam lidojoši mērkaķi. Uzrunām mēs godam viņiem, krieviem, latviešiem un īriem. Čēlis kākas ievaš maisa pārau līdzi mūļa baisā. Brāžāmies mēs laikam priekšā, kāžāmies pa logiem iešā. Atgatuši paramēši, kultūrālai dzīves sveši. Lidojoši mērkaķi. Esam lidojoši mērkaķi. Lidojoši mērkaķi. Esam lidojoši mērkaķi. Kas ir tās lietas, ko sajūtu nakts apmeklētāji varēs redzēt šajā izrādē Smaragdu pilsētas burvis? Maģiju, mūsu teātra maģiju. Es domāju, ka izrāde ir pietiekoši laba, lai viņi tiešām varētu brīvdabā rādīt, un es domāju, ka citiem patiks, jā. Izrāde ir aizraujoša ne tikai bērniem, bet arī pieaugušajiem, jo izrāde piesaista visus tos cilvēkus ar savu burvību, ar to, ar ko mēs darām, ar tām dejām, ar dziesmām, ar kustībām. Cik liels izaicinājums tas būs spēlēt brīvdabā un arī vakarā, kad jau sāks krēslot? Manuprāt, ka tas būs milzīgs izaicinājums, jo mums ir arī neliels uztraukums par to, kāds būs laiks ārā. Jā, es patiesībā tagad pat nevaru iedomāties, kā mēs to dabūsim gatavu, bet es domāju, ka būs labi. Cik īpaši jums pašiem ir tas, ka šī izrāde notiks pie Gaujas stāvjos krastos, kas ir populāra vieta valmieriešu vidū? Jā, es esmu dzimis Valmieras puika un dzīvoju tuvu pie Gaujas, un jā, man tas būs diezgan nozīmīgi, jo teātris ir mans hobijs, un tā kā dzīvoju Valmierā pie Gaujas, un es domāju, ka tā kā būs labi sajūtas to spēlēt izrādi. Manuprāt, ka tas mums ir ļoti liels pagodinājums, jo mēs esam viena no tām retajām teātra klasēm, kura dabū spēlēt arī bērnu izrādi kaut kur ārpus skolas. Jā. Un tas būtu tā kā ļoti interesanti un aizraujoši. Kāpēc visiem cilvēkiem vajadzētu nākt uz maģisko sajūtu nakti? Tāpēc, ka viņi būs maģiski. Viņi būs neaizmirstam un tāda notiek pirmo reizi, un kāpēc gan neizbaudīt viņu?